Pērn vienā no de facto raidījumiem jau stāstījām par Covid skeptiķu raidījumiem, kas visi top kādā pagrabā Rīgas centrā. Mums izdevās gūt apstiprinājumu, ka raidījums filmē ēkā Krišāņu baronu un Ģertrūdes ielu stūrī. Marta beigās de facto pie mājas piefiksēja uzņēmēju Arnaldu Babri, kurš pagrabā bijis redzams nereiz vien. Pēc brīža šeit uzradās krievu valodas referendumu iniciators Vladimirs Lindermans. Bija redzams, ka viņš kaut ko gaida. Pēc pāris minūtēm no ēkas iznāca bijušais Eiroparlamenta deputāts žurnālists Andrejs Mumikins. Sarokojās ar Lindermanu un abi devās iekšā vārtrūmē. Vladimirs Lindermans ciemojas pie mums šodien mūsu antivakseru pagrabā. Intervija ar Lindermanu YouTube parādījās nākamajā dienā. Runāja par dzeju, Covid un vakcīnām. Par karu Lindermanam neko neprasīja, bet apskatot viņa Facebooku ir skaidrs, kurā pusē viņš stāv. Piemēram, 14. Martā viņš aicināja sarīkot talku, lai satīrītu, kā pats teica, pret Krievu izgāstuvi. Ar to domājot Ukrainu atbalstošus plakātus iepretim Krievijas vēstniecībai. Dažus darbus izmetis miskastē, rakstīja Lindermans. Sazvanīts viņš saka, ka pēdējā laikā no tiesību sargājošām iestādēm nekādas pretenzijas nav saņēmis, bet par karu runāt negrib. Es varbūt nenosoda to, ko Krievija dara Ukrainā šobrīd. Nē, nu es negribu, atklāt sakot, es negribu par to runāt, jo šodien atklāt, nu, paskaidrot savu pozīciju, tā ir bīstamība, ka būs kāda krimināla atbildība. Citi Mamikina raidījumu viesi savos Facebook kontos iebilst gan pret Ukrainas karogu izkāršanu, gan pret ieroču piegādu Ukrainai, kā piemēram nemiera cēlājs Kaspars Lasis. Līdzīgi viedokli nesen Eiroparlamentā izteica arī kreiso deputāte no Īrijas, kas kopā ar Latvijas Krievu Savienības līderi Tatjanu Ždanoku un vēl nedaudziem neatbalstīja rezolūciju pret Krievijas agresiju Ukrainā. Jo vairāk ieroči jūs iepumpēsiet Ukrainā, jo vairāk karš tiks paildzināts, jo vairāk Ukraiņi mirs. Marta sākumā Valsts drošības dienests par kara noziegumu attaisnošanu un etniskā naida izraisīšana aizturēja Aivi Vasiļevski, vienu no pagraba raidījumu veidotājiem. Pēc tam kolektīvs sašķēlās. Daļa raidījumu pazuda, vietā nāca citi. Kā es redzat, es neesmu vairs pagrabā. Studiju pametis mūziķis Kaspars Pudniks, kurš nesen izpelnījās mediju uzmanību, paužot, ka plakāts ar Vladimira Putina seju kurina naidu un ka Ukrainas tauta ir vainīga pie tā, kas ar viņiem notiek. Pagrabu pamešanu Pudniks skaidro šādi. Gaisotne kļuva pārpiesātināta ar saftīgām politiskajām interesēm, kuras joprojām tika maskētas kā rūpes par cilvēkiem. Arī mani mēģināja iesaistīt pareizā pēdiņās satura veidošanā, taču nesekmīgi. Viņi nav no šeit izdzīti. Viņi paši ir aizgājuši. Un tiemesli patiesībā mums līdz galam nav skaidri. Jaunajā brīvības studijas platformā piedalās ūdens tirgotājs Jānis Pļaviņš, kurš ziemā ar domumbiedriem nolēma dibināt jaunu brīvu valsti. Vienā no raidījumiem viņš sūdzējās, ka mediju uzraugs bez pamatojuma aizvēris viņa internetu lapu Mainām pasauli. Kopā ar 70 citām vietnēm, kas izplata Krievijas propagandu. Pļaviņš šo lēmumu apstrīdējis. Tiesvedības sāksies un sūdzības iesniedzējs Pļaviņš, kurš ir atzīnis, ka viņš ir Mainām pasauli ne tikai lietotājs, bet arī domēnu turētājs. Viņš tad varēs lietas izskatīšanas ietvaros iepazīties ar visu viņam interesējušu informāciju. Jo, kā zināms, daļēji šī informācija, ko mēs savukārt saņēmām no Valsts drošības dienestu, uz kā pamata arī mēs izvērtējām šo informāciju, tā bija ierobežotā pieejamība. Taču Pļaviņa Telegram kanāls netraucēts darbojas, un tajā parādās dažādi Krievijas tiražēti meli. Piemēram, ka vairums Ukraiņu Melitopoli atbalsta Krievijas militāro operāciju un lūdz Krievus palikt. Un ka Krievija it kā publiskojas pierādījums, ka Ukraina grib izkaisīt bīstamus patogēnus, kas izstrādāti ASV finansētās laboratorijās. Nav kāda iestāde interesējusies, es nezinu, Valsts drošības dienests vai kāda cita, par to saturu, kas ir Telegram kanālā. Kā valstī kādam par to jāinteresējas. Padomājot loģiski. Es saprotu, ka jūsu apmaksātajai propagandai nepatīk šī informācija, jo jūs par to vienkārši klusējat.
Ēkas īpašnieks negribēja de facto atklāt, kurš apmaksā pagraba īri un vai vispār par to, kāds maksā. Bieži raidījuma dalībnieks, uzņēmējs Arnolds Babris, apgalvo, ka katrs no iesaistītajiem studijā kaut ko iegulda un darbojas bez maksas. Vaicāts, kāpēc raidījumos maz pieskaras kara tematikai, Babris pauž, ka ēters ar to jau ir pārbāsts un Ukrainai jāpalīdz nevis ar karodziņiem, bet praktiski, ko pats arī darot. Es uzskatu, ka Ukraina karo pareizi. Ir agresors, ir uzbrucis, un Ukraina jāizstāv. Un es uzskatu, ka Ukraina ir ļoti demokrātiska, bet ļoti korumpēta valsts. Bet jūsu kolēģiem ir, nu, jūs teicāt, liels kolektīvs, viņi domā tāpat vai ir dažādi viedokļi? Domā tāpat. Varbūt tās ar atsevišķiem izņēmumiem, ja es to visiem nevaru atbildēt. Babris atklāja, ka pašlaik ar domu biedriem vēl izvērtē, kuru politisko spēku atbalstīt rudenī gaidāmajās saimas vēlēšanās. Mēs paskatīsimies, kurš politiskais spēks vislabāk paudīs savu pozīciju par brīvvalsti, par tautvalgību, par cilvēktiesībām, par vārda brīvību, kuri pieturēsies pie tā demokratiskā kursa. Un iespējams, ka mēs parakstīsim līgumu, mēs iedosim varbūt tās pats sarakstā cilvēks, mēs atbalstīsim, mēs piārēsim. Tā sauktās brīvības platformas cilvēki pandēmijas laikā piedalījušies dažādu politisko spēku piketos, tajā skaitā Aināra Šlesera partijas rīkotajos pasākumos. Kā apgalvo Babris, ar saimas deputātu Aldi Govzemu gan ir pašķīrušies, jo deputāts neiekļāva savā programmā Babrim būtiskas lietas.